Re, viss ēters ir te! Un šobrīd mums arī laiks padomāt visiem kopā. Ko darīt labāk, ko darīt citādāk, lai svētku mīja, gribēja teikt, gadu mīja, bet gadu mīja svētki būtu droši. Gan mūsu mājoklim, gan mums pašiem. Un Ilze šobrīd devusies, lai aprunātos ar ugunsdzēsības un glābšanas dienesta vīru. Un šobrīd Ilze vārds tev. Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, tik tiešām gadu mīja tuvojas straujiem soļiem un ne tikai padomāt, bet vajag atcerēties un to mums šorīt palīdzēs izdarīt un arī atgādinās par drošību svētku laikā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Rīgas 6. daļas komandieris Kristaps Kalvāns. Labrīt. Labrīt. Pēc jūsu pieredzes, kuras ir tās visbiežākās kļūdas, kuras mēs pieļaujam svētku laikā? Visbiežākās kļūdas, kas tiek pieļautas, es arī izmantojot atklātu uguni, mājās tās ir sveicītes, brīnums svecītes un ārpus mākas, tas ir jaungadā, mēs lietojam pirotehniku un bieži vien neiepazīsimies lietošanas instrukcijām. Atgādiniet varbūt tādus galvenos punktus, kas jāievēro, lai svētki tomēr nepārvērstos traģēdijā. Tad mājās, lietojot svecītes, viņas jānovieto uz drošas virsmas, kur tuvumā nav ne aizskari, nekādas drēbes, kā arī mājdzīvnieki nevar apgāst to svecītu un kā arī, protams, lai bērni nepiekļūstai svecītei klāt. Svētku laikā, protams, liela rosība notiek virtuvē un mazi bērni, jūs jau pieminējāt, ka no svecēm jāsargā, bet nu virtuvē mēdz būt gan karsts ūdens plīts vai gāzes plīts. Tieši tā vislielākā vērība jāpievērš uzmanību mūsu bērniem, nedrīkstam atstāt viņus uz istabā, ne uz mirkli, jo piņies viņus var apgāst svecīti vai apdedzināties, kā arī pretējais gadījums ir virtuvē, kad arī piņies mums plīts tiek sildīts ēdienas un bērns var pieiet, apgāst kaut ko aplaucēties, un tā kā, lai būtu svētki, droši vajadzētu izvairīties un tomēr sakot saviem bērniem, līdz, lai visi svētki būtu patīkami. Ziemassvētki lielākoties ir tādi, varbūt, klusāki svētki, ģimenes lokā, jaunā gada svinības atkal ir tas laiks, kad mēs gan uzturamies iekštelpās, gan dodamies ārpus telpām mājdzīvnieki. Arī ļoti svarīga tēma, vēl neaizskarot par pirotehniku, kā, teiksim, mājdzīvnieki un šī te kustība svētku laikā māja, iekštelpas, pagalms? Tas arī diezgan svarīgi, piņiesim, ejot ārā, varbūt tās tur dāvanas meklējot bērniem vai kāzem eglītes, mēdz atstāt svecītes istabā, nenopūstas un viņas dag. Un mēdz aizdegties advents vainagi, vai arī tas svečturis var apgāsties, vai svečturis nolikts pārāk tuvu kādai sildierīcei un tas parifins var izkust un svecīt apgāsties. Un mums pat nezinot, var izstāties ugunsgrēks mājās, kas arī būtiski būtu mājās, ja būtu uzstādītam dūmu detektoram, lai šo situāciju ātrāk saulēcīgi pamanīt un sadzirdēt, ja piņies mēs turpat esam izgājuši pie mājas ārā. Gadu mīja, jau teicu, stojas straujiem soļiem un tad ļoti bieži un daudz izmantojam pirotehniku. Kādas ir tās galvenās lietas, kas jāatcerās šaujot salūtu? Pirms šaušanas, protams, mums iedodās uz veikalu, sertificētu veikalu. Nevajag pirkt kaut kur tirgu no rokas vai no kādas paziņas vai internetā. Pirms lietošanas iepazīstās ar ražotāju lietošanas instrukciju. Ja kaut kas no skaidrs pārjautājumu to pārdevējam, jo var gadīties, ka varbūt tās kaut kāda rindiņa slikti iztūkot vai kaut kas tam līdzīgs. Un pirms pašas uguņošanas, ja mums ir jāizvēlās tā perfektā vieta, kur mēs varēsim šaut gaisā raķetes un visi priecāties. Tātad, ja izvēlās stabila līdzena vieta, nedrīkstās raķetes likt pieņemsim uz ledus, jo viņas var saslīdēt, apgāsties. Būtiski ir izvēlēties drošu attālumu no skatītājiem, kā arī no daudzdzīvokļu ākvu pagalmiem, jo bieži vien tiek pieļautas kļūdas tieši daudzdzīvokļu ākvu pagalmos, ka tiek šaudas raķetes un tās raķešu daļas sprākstošās, viņas nokļūst balkonos. Bieži vien balkoni ir aizkrāmēti dažādām sadzīves mantām un tās mēdz aizdegties. Tad arī tiem iedzīvotājiem, kas negrasās rīko svētku uguņošanu, vajadzētu pārliecināties, vai logi ir ciet, vai balkons ir atbrīvos no degspējīgiem materiāliem, vai tur neatrūdās kaut ko daudumu vai kas, kuru dzirstali varētu rāpīt un izsoties ugunsgrēks. Par pirotehnikas palaišanu, protams, ienovieto tādā vietā, lai nebūtu tuvumā koki, elektrības vadi, kur raķet varētu aizķerties, kā arī skatītājiem jāatrodās drošā attālumā no uguņošanas vietas.
vislabākais atrasties tā, kad mūsu mugurā pūš vējš, lai nepūstu virsū dūmus un arī, ja pieņēsim raķeta apgāžās, tad tā trajektorija varētu būt, kad aizies tomēr par to vēja virzienu. Pašiem tātad jāatrodas drošā attālumā un, protams, it īpaši salūta laikā jāpiesargā mazi bērni un tāpat arī mājdzīvnieki. Bet, ja nu tomēr ir notikusi nelaime, kur meklēt palīdzību? Protams, jāzina 112 glābšanas dienestam. Tad tiks izsūtīt gan ugunsdzēsēji, ātrā palīdzība, gan policija, un tad, protams, arī pēc tās situācijas dispečeri izvērtēs, vai kas tieši konkrētajā notikumā ir nepieciešams. Gada izskaņā valda ziemīgi laikapstākļi, veidojas ledus, šur tur jau arī tādi ledus krāvumi, un pati pamanīju Ziemassvētku rītā jau pirmie makšķernieki sēdēja uz ledus. Kas ir jāievēro atrodoties uz ledus? Nu, pirmkārt, uz ledus bez nepieciešamības nevajadzētu kāpt, kas ir īpaši jāievēro bērniem, kuri grib parotaļāties, paslidināties pa ledus. Bet bieži vien, nezinu, tās bīstamās vietas, kur atrodas pie tiltiem vai upes tecējuma. Kur vidus, varētu ielūst? Jā, pie krāsta, kur ir kaut kādi priešmeti zem ledus, pieņemsim akmeņi vai kas. Tur ledus ir trauslāks un tur var ielūst ledu un tad būs jāsauc pēc palīdzības, bet tā kā ledus ir... Vietām plāns un ūdens ir augsts, tās ir sekundes līdz nelaimēm. Uz ledus atrasties ir bīstami, paldies par šo te atgādinājumu, bet vēl pirms svētkiem, kāds būtu jūsu novēlējums? Ģimeniski pavadīju šo svētkus un lai negaidās nekā.